Godātie skatītāji, studijā šobrīd ir tieslietu ministrs Dzintars Rasnačs. Labrīt! Labrīt! Kā jūtaties pēc vakardienas maratona? Tieslietu ministrija ar savu karogu skrēja. Es redzēju, bet nepamanīju, vai jūs bijāt ierindā. Labi jūtos. Labi noskrēju, labi jūtos. Ļoti gandarīts. Palīdz darbam arī šodien. Tāds nav tāds bišķīt nogurums. Drusiņi, bet ir labi. Nu, tad paldies Dievam, ka viss kārtībā un teiksim, cerēsim, ka maratons ir devis arī tādu papildus enerģiju. Sāksim ar to, ka maksāt nespējas likums. Ķersimies, vērsim uzreiz pie ragiem. Rīga TV 24 bija raidījums Nacionālo interešu klubs. Un tajā tika runāts, kā cīnīties pret reiderismu. Un var teikt, ka pret to šobrīd ir jācīnās. Tā ir sērga. Jā, tā ir sērga, kas ir ievazāta pēdējo 15-20 gadu laikā. Un šodien ir populāri par reiderismu saukt jebkādu krāpniecību, kas saistīta komercdarbību un jebkādus komercdarbības tiesiskās vides izkropļojumus. Taču šaurākā izpratnē, ja tiešā veidā reiderisms ir krāpnieciska darbība tieši komercdarbības reģistrācijas procesā un pārreģistrācijas procesā. Ja runājam par svarīgākajiem pasākumiem, tad pirmais pasākums jau tika veikts 10. Gadā, pieņemot jaunu maksāt nespējas likumu. Ilūzijas bija lielas, taču tika konstatēts, ka vienīgais labums no tā ir tas, ka maksāt nespējas lietu izskatīšanas ilgums samazinājās no 1,5 gada līdz 3 gadiem. Taču lielākais trūkums bija tas, ka... Samazinājās no 1,5 līdz 3 gadiem vai otrā? Nē, no 3 līdz 1,5, jā, pārteicot. Bet tā lielākā problēma bija tā, ka maksāt nespējas administratora profesija kā tāda šajā profesijā ir nepieciešamas ļoti nopietnas reformas. Ja runā par maksāt nespējas procesu likumu, tad pirmajā martā stājās spēkā ļoti nopietni svarīgi grozījumi. Vairs nav iespējami tā saucamie kolhozi, rindu sarunāšana, kurš kuru lietu skatīs, kurā maksāt nespējas procesā būs administrators, tas ir izslēgts, tagad darbojas nejaušības princips. Ja runā par schēmošanu, arī tas tiek maksimāli ierobežots, un es ceru, ka tiek izskausts ar nejaušības principu palielināšanu tiesnešu starpā sadalot lietas. Ja runājam par fiktīvajiem kredītiem, tad ir ievērojami paaugstināts arī tiesnešu zināšanu līmenis, apmācību un tā tālāk, lai konstatētu to. Arī maksāt nespējas uzraudzības iestāde administrācija pārbauda, kontrolē, kā to dara administratori, lai izskaust no viņa darbības šādus te iespējamos darījumu partnerus, kuriem ir fiktīva kredīta. Ja runājam par tiesu specializāciju, jā, viena tiesa ir īpaši specializējusies, tā ir Jelgavas tiesa. Un tas, kas mums šobrīd pats grūtākais un smagākais darbs priekšā, tā ir tieši administratora profesijas reforma. Tas ir ļoti grūts darbs. Mēs redzam, ka tā ir liela pretestība. No 1. jūlija paredzēts, ka administratori būs amatpersonas, taču mēs redzam, ka Valsts pārvaldes un pašvaldības komisijā deputāti nobalsoja par termiņu atlikšanu no 1. jūlija uz 1. janvāru nākamajā gadā. Un mēs iezvanījām trauksmes zvanus un šodien koalīcijas padomē mēs to skatīsim. Ja ir tāda attieksme, tad uz kaut kādu reformu mēs cerēt nevaram. Jā, bet kas ir tie galvenie punkti, pret ko iebilst paši administratori profesijas pārstāvi, teiksim? Kas viņiem nepatīk, kādēļ viņi tur tā kā, nu, tur kaut kāds liels finanses, mafiozā struktūra tiek grauta? Nu, tiešām. Nu, mēs gana daudz esam lasījuši gan Komercbanka apmaksātas reklāmu rakstus, gan arī ārvalsts investoru padomes paziņojums, gan arī Latvijas citu uzņēmēju paziņojums par to stāvokli, kādā ir šobrīd šī profesija, par necaurspīdīgumu, par atbildības trūkumu sabiedrības priekšā.
Un, protams, ja šis caurspīdīgums tiek palielināts, ja tiek ieviesti tie principi, kādi ir saistīti ar amatpersonām, kaut vai zvērināties izpildītāji ir valsts amatpersonas jau labu laiku, un sabiedrība ļoti labi var kontrolēt viņu darbu. Protams, ka tas var daļai sagādāt neērtības, un daļai var sagādāt neērtības tieši tādējādi, ka tie pārkāpumi, kuri vairāk kārt ir konstatēti plašsaziņas līdzekļos, ka tie tiks izgaismot arvien biežāk un biežāk. Līdz ar to maksātnespējas administratoru korpusam būs diezgan nopietnas reformas jāveic arī pašiem savā iekšienē, attīrot graudus no pelavām. Tātad maksātnespējas likums nav noslēgts, tas ir atvērts dažādiem vēl grozījumiem, papildinājumiem, jo es atceros, ka pirms kāda laika tiešām runāju, ka nu tagad būs revolucionārs apvērsums visā maksātnespējas tajā procesā, bet tā cit kā vēl nav. Ne, ja runā par procesu, tad viss ir noticis, grozījumi ir stājušies spēkā. Ja runā par administratoriem, tad te tiešām ir ļoti revolucionāri grozījumi, tie ir Saeimā jau labu laiku, tie tiek papildināti, un tie ieviesīs ļoti būtiskas pārmaiņas. Tieši šo personu darbībā nākotnē. Bet tieslietu ministrija uztur šo tālāku virzību, visu šo ierosinājumu, ja? Jā, protams, mēs uzturam un arī interešu konfliktu novēršanas likuma grozījumu, kas tagad ir uz trešo lasījumu, kas ir saistīta pilnīgi citu jomu ar iekšlietu sistēmu, kur atsevišķi deputāti iesniedz lobētos grozījumus par amatpersonas statusu atcelšanu. Es domāju, ka tas nav pieņemams, un mēs šodien koalīcijā par to runāsim, un es ļoti ceru, ka ceturtdienas balsojums izgaismos tiešām to deputātu daļu, kur ir ieinteresēti tiesisks vidas nodrošināšanā komercdarbībā, un to deputātu daļu, kuri varbūt pakļaujas atsevišķām lobby grupām, lai novilcinātu šo reformu vai vispār atliktu. Šobrīd pie mūsu klausulas tiešajā ēterā ir sabiedrības Delna vadītājs Gundars Jankovs. Labrīt! Labrīt! Kāds ir varbūt Delnas viedoklis attiecībā uz maksātnespējas likumu vai, teiksim, varbūt jautājums ministram šajā sakarā? Nu jā, paldies. Nu, mēs ļoti labi redzam, un arī ministra kungs tikko minēja to, ka pret reformām ir ļoti liela pretestība. Un to, ko mēs redzam, tad mēs redzam, ka šajā te jomā valda ļoti liels tiesiskais nihilisms un ir šī te nesodāmības sajūta, jo faktiski tā sistēma, normatīvais regulējums patreizajā brīdī ir uzbūvēts tā, ka viņi nu, ne ar ko neriskē un riskē tikai to, ka kaut kas var neizdoties. Un tāpēc ir jāspēr ļoti ātri un strauji soļi uz priekšu un ne tikai jāsamierinās ar esošo regulējumu vai tiem grozījumiem, kas ir izstrādāti, bet jāiet uz to, ko Rasnača kungs jau ir minējis iepriekš, ka, piemēram, administrators iekļaut tiesu varā. Otra būtiska lieta, kas ir jāizdara un ko ir konstatējis valsts kontrola, ir jārada kopējā valsts nostāja. Varbūt tāda ir, varbūt Rasnača kungs var precizēt valsts kontrolas šo konstatējumu, bet cik mēs esam dzirdējuši, tad valsts nostāja, ko mēs gribam sasniegt maksātnespējas procesā, nav izstrādāta. Un vēl viena lieta, kas ir ļoti liela problēma, bet tas nav tik daudz kā tieslietu ministrijas jautājums, ir izmeklētāju zemāka kapacitāte un kompetences trūkums. Un tas tiešām ir ļoti kritiski, to ir atzins arī pat ģenerāla prokurors. Un protams, ja mums ir šāds te izmeklēšanas bloks, tad mēs nevaram cerēt uz tādiem ātriem risinājumiem. Jā, paldies par viedokli. Vai ir, teiksim, tāds atbildes komentārs šajā teiktā sakarā? Nu, es domāju, ka jāpiekrīt pamatā tam, ko Delnas vadītājs teica, ja runā par izmeklēšanas kvalitāti un tiesu korpusu kvalitāte, te ir plašāks to subjektu lokus, kuriem būs pastiprināti jāveic apmācību, un šo apmācību ir ieinteresēti arī palīdzēt un organizēt gan akadēmisko aprindu pārstāvu, gan uzņēmēji, gan nevalstiskās organizācijas.
un šī apmācība varētu skart ekonomikas policiju, ekonomisko policiju, tas ir viens, otrs tas ir tie prokurori, trešais tie tiesneši, ceturtais tie ir paši administratori, maksātnespējas administratori, un piekārt tā ir maksātnespējas administrācija, tā ir pārvalde valsts civildienesta ierēģi, kur kontrolē administratoru darbu. Tātad šīm piecām subjektu grupām noteikti būs jāpastiprina apmācība tieši šajā jomā, kas skar godīgas komerces vides, tiesiskās vides veidošana. Bet pieliekot punktu šim tematam par maksāt nespējas administrācijas būšanām un nebūšanām, vai var teikt, ka Tieslietu ministrija redz kopumā politiku, kā varētu attīstīties tālāk viss šis process ar lieliem šķēršļiem vai mazāk šķēršļots būs šis ceļš? Kā es teicu, vienā no preses konferencēm, tad likums ir kā mūris starp taisnīgumu un netaisnīgumu. Un, protams, vienmēr būs tādi cilvēki, kuri mēģinās šajā mūrī izskrubināt caurumiņu, lai tas netaisnīgums sāk īstenoties. Es domāju, ka politika tiks realizēta tad, ja izdosies īstenot tieši administratoru profesijas reformu. Pretestība būs liela, es sagaidu ļoti lielu pretestību, un, protams, mēs aicinājam arī šodien koalīcijas padomē nākt talkā mūsu atbalstītājs no nevalstiskā sektora, arī no KNAB-a, arī no valstsaimniecības dienesta pārliecināt koalīcijas partneru vairākumu, ka šai reformai jāstājas spēkā jau 1. Jūlijā. Jā, vai mēs, ejot tālāk, varam teikt, ka arī uzturu līdzekļu nemaksātāju platformā ir notikusi reforma ar šo iespēju, teiksim, publiskot, nepubliskot internetā nemaksātāju vārdus un ko tas nodara valstī? Es atvainojos, mums ir studijā zvanītājs. Sveicināt, labdien, labrīt! Halo! Mēs nedzirdam studijā. Halo! Ko? Jā, labrīt, lūdzu jūs jautājums vai viedoklis. Vai es varu runāt? Jā. Jā. Nu, es gribu izmantot iespēju ar pasu tieslietu ministru. Ja varbūt jums gadījās lasīt pagājušās piekdienas Latvijas avīzes rakstu līdz valstīm parādos. Tur ir pieminēts arī mans vārds uzvārds, respektīvi Jānis Kluga. Es esmu valdes priekšsēdētājs biedrībai stabu 46-48. Un, nu, apmēram gadu, kopš es tur tiku ievēlēts valdē vispār un sāku cīnīties par māju, par apsaimniekos un tādām lietām. Nu, man iespējas kā vienkāršam cilvēkam ļoti iedabazot, lai es noskaidrotu visu. Nu, praktiski gadus esmu veltījis šai saurai tēmai, jo man tur pieder vienas dzīvoklis, tikai māja, 100% privāta īpašums. Nu, viss tur nonāk līdz tam, pa ko tikko gāja runa. Respektīvi, maksātnespējas process, kur mājas lielākais kopīpašnieks, tāds Normunds Priets, viņam tika 10. Gadā Logas rajona tiesā šis te maksātnespējas process, pieteikums apmierināt fiziskās personas, un ļoti dīvainā kārtā uz tā laika ļoti izdevīgiem nosacījumiem, nu, respektīvi, tur visam cauri vijās vienas personas, nu, jurista konsultācijas, viņa dzīvesbieda ir Ogres rajona notāre. Un maksāt nespējas process beidzās šī gada februārī, un viņām joprojām ir mūsu mājā no 97 dzīvokļiem 30 dzīvokļi pieder. Process it kā beidzies, un es pirmo reizi dzirdu, no ko es ar entajiem cilvēkiem runāju, es visi mīnās, kā tas var būt. Un vispār ļoti daudzas lietas ir izskatīts tieši Ogres rajona tiesā. Vienmēr viss ir pozitīvi pieņemti, visi lēmumi.
par labu triestu ģimenei. Es atvainojos, kāds ir tas... Tas ir ļoti sarežģīts jautājums, un to tā pa telefonu ļoti īsā nevar izstāstīt. Es būtu ar mieru tikties, jeb ar kuru amatu personu, jeb kurā pieņemamā laikā, jā. Jo būs mājā ir draudz palikšana bez aplas. Jā, paldies par tādu savu bērnu stāstu. Vai tur varētu būt šajā gadījumā kāds arī komentārs? Komentārs ir vienkārši, acīm redzot, es šo rakstu izlasīšu. Vienlaikus gan jāsaka, ka par fizisko personu maksāt nespēju nav nekādu tādu skandalozu un plašu ziņu. Un šis process vairāk vai mazāk tomēr notiek tajā rāmī, kādu likumdevējs ir paredzējis un kāds ir likuma mērķis. Ja runā par juridisko personu maksāt nespējumu, tad te situācija ir daudz smagāka. Ja cilvēks grib, piemēram, noskaidrot kādu jautājumu, ko mēs šobrīd arī nevaram uz vietas izrisināt un izlasīt visus, kas ir bijis rakstīts, ir iespēja viņam uzrakstīt savu sāpi uz Tieslietu ministriju kādā veidā? Jā, nu, protams, ja jautājums ir piekritīgs mums. Mm. Tas ja jau, tā varētu būt, par ko ja jautājums, nu, šeit ir komplekss jautājums. Mm. Te ir gan par tiesu cilvēks runā, gan arī par šo dzīvokļu īpašnieku sabiedrību. Bet iespējas ir tālāk virzīt viņa risināt viņa jautājumu, vai ne? Nē, nu, es domāju, ka cilvēki paši risina šos jautājumus. Vienkārši, ja ir sūdzības par tiesu darbu konkrēti, tad vajag arī ar sūdzību vērsties. Tieslietu ministrijas pārziņā ir rajona tiesas un apgabala tiesas, un ja ir kāda informācija par likuma pārkāpumiem, tad tiešām vajag informēt. Vienlaiks es varu teikt, ka nu, augstākā tiesa nav Tieslietu ministrijas pārādzībā tā patstāvīga. Paldies. Atgriežamies pie uzturlīdzekļu nemaksātāju būšanām un nebūšanām. Apmēram, cik daudz ir tādu ļaunprātīgo nemaksātāju Latvijā? Nu tā, par ļaunprātīgiem viņus visus nevar nosaukt, jo ir cilvēki, kuri arī... Cenšas kaut ko maksāt, bet varbūt nevar. Tad situācija ir tāda, ka šobrīd valstī parāda ir 29 tūkstoši uzturlīdzekļu nemaksātāji, un tā kopējā summa ir 132 miljoni eiro. Vidējais uz vienu ir apmēram 4,5 tūkstoši eiro, lielākais ir kaut kur pār pa 20 tūkstoši eiro. Jāsaka, ka no 1. jūlija tiks publiskoti to uzturlīdzekļu nemaksātāju vārdi, par kuriem uzturlīdzekļu saņēmējs būs devis piekrišanu viņu publiskot, tātad būs atbildējis pozitīvi, nepubliskos tātad tos, kur ir invalīdi, nepubliskos tos, kuriem ir ilgstoša slimība, un nepubliskos tos, par kuriem pašvaldības iestāde, Bāriņtiesa sociālais dienests vai izglītības iestāde ir sniegusi atzinumu, ka tas varētu kaitēt bērnu interesēm. Līdz ar šo publiskošanas pieteikumu atgūtā nauda jau tagad ir pieaugusi, valsts atgūtā nauda jau ir pieaugusi par 20%, mēs ceram, ka vēl pieaugs. Un kas būs ievērojama reforma, ko mēs esam paredzējuši, tas ir uzturlīdzekļu saņēmēji, kuri vēl nav saņēmēji. Ja. Viņiem daļa varēs nevērsties tiesā, bet varēs administratīvā kārtā saņemt uzturlīdzekļus no uzturlīdzekļu garantija fonda. Tajos gadījumos, ja uzturlīdzekļu nemaksātājs tam piekritīs. Tātad runa ir par šo minimumu, par 90 eiro līdz 7 gadu vecumam un 108 eiro pēc 7 gadu vecuma līdz 18 gadiem. Tātad šāda koncepcija mums ir sagatavota, tas atslogos tiesas un tas arī uzturlīdzekļu saņēmējiem ātrāk garantēs šīs naudas saņemšana, jo diezgan daudz uzturlīdzekļu nemaksātāji tādi, kuri viņi vienkārši nespēja visu to lielo summu samaksāt, bet kuri var mazāk, bet par daļām. Tātad viņi varēs administratīvā kārtā vienoties, ka viņi maksā daļu, paliek parādā un pēc tam to pārējo nomaksā. Tagad šobrīd strīds ir par to, vai tur vispār procenti ir pieļaujami vai nav pieļaujami. Bet es esmu pret procentiem šādā situācijā. Bet pret to vārdu publiskošanu, teiksim, internetu vietnē, vai varētu izbēgt no šīs nepatīkamās procedūras, ka viņa vārds uzturlīdzekļu nemaksātāja vārds tiek ievietots, ja līdz tam pirmajam noteiktajam datumam, kad to publiskos, viņš sāk maksāt?
Jā, protams, uzturlīdzekļu garantijas fonda mājaslapā šī informācija tiks aktualizēta katru dienu regulāri, un, protams, ja cilvēks sāk regulāri maksāt, tad viņa vārds tiek izņemts. Šobrīd pieteikušies uz publiskošanu ir apmēram 10% no šiem uzturlīdzekļu nemaksātāju kopīgiem tūkstošiem. Ja. Tā, ka pirmie vārdi parādīsies, acīm redzot, jūlijā. Bet cerība ir, ka šī joma sakārtosies gan valsts iegūs, gan, teiksim, protams, arī ģimenes. Viena lieta ir tā publiskošana, otra lieta ir iespēja administratīvā kārtā uzturlīdzekļu garantijas fondā vienoties saņēmējiem un maksātājiem. Es domāju, ka tā otra lieta, ja to izdosies īstenot, tad tas tiešām būs liels solis uz priekšu tieši bērnu interešu un tiesību aizstāvēšanā. Cik tālu ir paspērts solis uz valodas sargu, teiksim, pacelšanu, teiksim, ļoti augstā līmenī, teiksim, brīvprātīgie valodas inspektori, vai ir jau pienākuši ziņas, ka tie varētu būt visā Latvijā, visos nostūros? Tātad brīvprātīgie valsts valodas inspektoru palīgi ir iecerēts, ka viņi varētu sākt strādāt jau pēc 1. jūlija uz valsts pārvaldes likuma pamata viņi slēgs līdzdarbības līgumu ar valsts valodas centru. Protams, pirms šī līguma būs eksaminācija, un šie cilvēki palīdzēs tieši novados, ne tikai novados, arī lielpilsētās, palīdzēs valsts valodas centram, valsts valodas inspektoriem apzināt stāvokli, kāds ir konkrētajās vietās, informēt valsts valodas inspektorus par pārkāpumiem, par pasākumiem, kas būtu veicami pārkāpumu novēršanā. Pirmkārt, tā ir preventīva funkcija, galvenais ir prevencija. Un tā strādā daudz labāk. Nu, ja pārkāpumi ir regulāri, tad, diemžēl, būs jāsoda. Jā. Ja mēs varam ieskatīties vēl dalītā īpašuma jomā, cik tālu no Tieslietu ministrijas šis jautājums ir pavirzījies uz priekšu par labu tiem, kas nonākuši tādā situācijā, ka dzīvoklis pieder viņiem, bet jāmaksā vēl par to. Daudz dzīvokļu māju, dzīvokļu īpašnieku dalītā īpašuma problēma tiek risināta izstrādāt jaunu likuma projektu. Uz šo likumu mēs līdz 30. septembrim iesniedzam Saimā. Paredzēts, ka pirmajā laika posmā pašvaldības apzina šos funkcionālos zemes gabalus. Pēc tam notiek šo zemes gabalu jau konkrēti uzmērīšana, cenas noteikšana un tā tālāk. Un tad apmēram sanāk no 20. gada, apmēram no 19. 20. gada, tiek uzsākta šo zemes gabalu izpirkšana. Te valsts ir paredzējusi ieguldīt 3 gadu laikā apmēram 7 līdz 8 miljonus eiro. Viss, kas saistīts ar uzmērīšanu, ar administrēšanu un tā tālāk, to visu uzņems valsts. Dzīvokļu īpašniekiem nāksies uzņemties to, ka viņiem nāksies izpirkt šīs domājamās daļas, kas ir pie konkrētās dzīvojamās mājas šajā funkcionālā zemes gabalā. Un ja 51% tajā piedalās, tad pārējie 49% arī kļūst par līdzīpašniekiem. Bet nu, viņiem attiecīgi ir ieraksts zemes grāmatā, ka attiecīgi ir hipotēka, jo mums ir jārespektē arī to cilvēku intereses, kuriem pieder šī zeme. Diemžēl nu, tā ir sanācis, ka visas tās dalītā īpašuma problēmas parādījās tieši 11. Gadā pēc Satversmes tiesas sprieduma un pēc tam jau kāpjot kadastrālajai vērtībai. Kāda būs šī cena? Šī cena varētu būt apmēram kadastrālā vērtība reiz 1,18, tā varētu būt tā
tirgus cenai pietuvinātā cena. Nu, tas īsumā varētu būt šis tā pāris ejot ātri. Bet tas stāsts. Ir, teiksim, arī taisnīgi pret tiem, kas nav tik maksāt spējīgi. Teiksim, tie dzīvokļu īpašnieki nezaudēja savus dzīvokļus, ja viņi nespēja samaksāt un izpirkt. Nē, neko viņi nezaudēja, vienkārši viņiem tas parāds, diemžēl, paliek, bet viņiem nav vairs jāmaksā tā milzīgā nauda, kas viņiem jāmaksā tagad reizes ceturksni, kur es dzirdēju, ka ir pat tāds daudzdzīvokļu mājas, kur ir pār pa 200 eiro ceturksni jāmaksā. Ja? Tas viss nebūs, maksās tikai to nelielu daļu, kas ir pie konkrētā dzīvokļa piestiprinājuma. Jā. Tātad labas ziņas. Paldies, paldies par sarunu, paldies par atnākšanu šai rītā pie mums. Paldies visiem par līdzsekošanu. Vislabāk!